Re, viss ēters ir te! Bet cik gatavi ierobežojumu ieviešanai ir Saeimas deputāti? Parlamentārieši esot gatavi un atbild, ka ierobežojumus ieviest vajadzēja jau daudz agrāk. Diskusijas vien esot par to, vai vakcinātajiem un nevakcinātajiem vajadzētu vienādi stingrus ierobežojumus. Un turpina Madara Līcīte. Ir jārīkojas pēc iespējas ātrāk. Šāda nostāja valdes Saeimā. Līdzīgā valdībā deputātu vidū lielākās diskusijas ir par to, vai vakcinētajiem un nevakcinētajiem vajadzīgi vienādi stingri ierobežojumi. Manuprāt, nevajadzētu būt vienādiem ierobežojumiem vakcinātajiem un nevakcinētajiem personām. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka valdības mērķis ir veicināt vakcinācijas procesu. Un tas noteikti nebūtu motivējošs apstākls. Ieturēt konsekvenci, kas līdz šim ir bijusi valdības retorikā par to, ka šiem cilvēkiem dzīve būs maksimāli tomēr brīvāka. Iespēja robežās brīvāka nekā visiem pārējiem. Nevakcinētajiem cilvēkiem tikai šādas pirmās nepieciešamības lietas, ko viņi drīkstētu darīt, un savukārt vakcinētajiem ar tādiem papildus ierobežojumiem. Teiksim, ka nedrīkst pulcēties vairāk kā, teiksim, 51. telpā. Es atbalstītu, ja mēs izvērstu tiešām lauku hospitāli, jo kas notiks, nevakcinēto pandēmija apstādinās mūsu tautsaimniecību un ikdienas dzīvi. Vairāk deputāti atzīst, ka cerējuši jau agrāk sagaidīt valdības stingrāku rīcību slimības ierobežošanā. Šajā brīdī, acīm redzot, nebūs citas iespējas, ka ieviest šos ierobežojumus visiem, un nu, tad es ceru, vismaz tad, kad tas ļoti tālā nākotnē, nu jau diemžēl dēļ neizlēmības, nu, sāks samazināties šie slimības rādītāji, tad es ceru, ka vismaz tik daudz sapratīs, ka vajag viņus no sākuma atcelt tieši vakcinētajiem pirmajiem. Lēmumi jau ir pa mēnešiem iekavēti, kuriem jau bija pirms mēnešiem jābūt pieņemtiem. Šobrīd, diemžēl, lai kaut kādā veidā ierobežotu slimības izplatību un veicinātu mūsu slimnīcas infrastruktūras darbību, lēmumiem būs jābūt gana skarbiem. Mums nav cita ceļa, kā ieslēgt ierobežojumus. Saeimai lemjot par valdības pieņemto ierobežojumu pārapstiprināšanu, likums neļaut tajos veikt izmaiņas. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.